Manai mammai noteikti savāk šeit patīk, kad šis kā maziņš bunkurs, tas ir dziļi zemē, un te nav internets. Manuprāt, manai mammai patīk vislabāk kolektīvs, viss, kas strādā šajā darbā. Viņai ir tuvs attiecības ar visu biroju. Manai mammai darbā patīk taisīt pārsteigumus citām darba kolēģēm un pašai saņemt pārsteigumus. Viņa nemaz nebūtu gājuši šo darbu, ja viņai nepatīk to darīt. Tā, cik mums ir birojā? 10 cilvēki. Tad, es nezinu, droši vien sadalīt, un pēc tam kaut kā varbūt uzlabot ofisu. Tad, jāpdomā. Nu, viņi noteikti ziedotu labdarībai. Kaut kādus 100 tūkstošus ieguldītu, lai varbūt paplašinātu biroja telpas. Nē, no sākumiņas pataupītu tēva dienai, jo tas, man liekas, ir viens lielākais pasākums. Un, jā, tad būtu baigi labā tēva diena. Pārējā nauda sadalīt, tā lai pašam kaut kas arī palē. Mamām nav no nekā bail. Pavadīt laiku kopā ar ģimeni un manu māsu. Es viņai, piemēram, uzzīmēju zīmējumu. Es tāpuju desnieku skolā. Kad es nomazgāju trauks. O, cik jauki! Tad, kad viņai kaut kas izdodas, viņai visu laiku tāds. Yes! Līdzīgi kā visas mammas. Viskaut kā apkaunojuši. Man nevajag labāk. Viņš domā, ka viņš smāk dejot, viņš nemāk dejot. Man kļūt apkaunojuši, viņš dejo. Noteikti, tas ir mans mammas darbs, mīļākais, labākais. Būt par pētnieku. Man septiņu darbs būtu arhitekte. Pie maziņš es gribēju būt par policistu. Vēl neesmu izdomājis. Es gribēju būt aktiere vai arheoloģe. Es sapņoju kļūt par videomākslinieku.